Mani sauc Janīna Kursīte, esmu Latvijas universitātes profesore, folkloriste. Tas, par ko vēlos runāt, ir lāčplēšas simbolisms un tās apakštēmas, ko skaršu, ir Andreja Pumpura epos lāčplēsis, grāmatas nosaukuma un personu vārdu simbolisms. Tālāk paplašinot ceļu pa labirintu un ārā no labirinta, kā tas tēlots lāčplēša varoņdarbi no dabas uz kultūru pasauli, kā sievišķais vīrišķais mija darbojas šajā darbā par cirvi jeb labri un raganu būšanu, kur nu bez tā. Bet jau paplašinot pumpura lāčplēsī, Raiņa ugunī un naktī, Fallija drāmā lāčplēsis, jeb traģēdijā precīzāk, un par varoņa auru Rustēķa filmā lāčplēsis un Māras Zālītes libretā lāčplēsis. Simbolisms šeit nenozīmē 1888. gadā izdotā pumpura eposa lāčplēsis piederību vēl nēsošajam simbolisma virzienam, bet gan galvenajā varoņtēlā iekodēto zīmju rindu. Īpaši ņemot vērā, ka lāčplēsis ir visvairāk izmantotais un variētais varoņtēls latviešu kultūrā, tostarp arī masu kultūrā. Pie reizes jāpiezīmē, ka 1888. Gads latviešu etnosa pamošanās un pamodināšanas procesā nozīmīgs bija ne tikai ar pumpura lāčplēsi, bet arī ar trešajiem vispārīgajiem dziesmu svētkiem un ar Āronu Matīsa sastādīto izlasi mūsu tautas dziesmas, kurās pāri par 2000 tautas dziesmu tekstu. Nu, šis nav oriģinālais skats, bet ir redzams, ka bērni mākslinieki jau jaunākos laikos piestrādājuši, bet izdevums oriģinālais, oriģinālā titullapa. Un nozīmīgs arī ar Ausekļa rakstu iznākšanu, šis 1888. Gads. Eduarda Veidenbauma biogrāfs Eduards Treimanis citē dzejnieka sajūsmas vārdus par dziesmu svētkiem un par gaisotni tajos, ko es arī citēšu. Veidenbaums ir teicis, pirmo reizi man šķiet, ka latvieši ir brīva tauta. Šo brīvības sajūtu palīdzēja iemiesot gan Krogzemi un Mika veiksmīgi izvēlētais pseidonīms Auseklis, kas ir rīta zvaigzne, kā mēs zinām, gan Āronu Matīsa izlases apkopojumā pasvītrotais mūsu tautas dziesmas. Un arī lāčplēša autora nākotnes gaišām cerībām tik piemērotais uzvārds pumpurs. Vēl ne ziets, bet jau brīvības pumpurs. Par grāmatas nosaukuma un personu vārdu simbolismu. Pumpurs gan savā eposa, gan galvenā varoņa vārda izvēlē aprobežojies ar salikteni lāčplēsis. Lāčplēsis. Savulaik Anšlaus Eglītis par grāmatas nosaukumu nozīmi, nu, drusciņi ar ironiju, bet tur ir liela daļa taisnības, rakstie sekojošo. Ik viens praktisks sacerētājs zina, ka virsraksts ir puse no stāsta, no visa stāsta. Reizēm pat vairāk nekā pusē gadās pat, ka viss gargabals jau sen pazudis un aizmirsts, bet literatūras vēsturē aizķēries un ar nevīstošu slavu apvijies tikai spilgtais un dzīmīgais virsraksts citātam beigas. Pumpurs bija labs folkloras zinātājs, bet spēkavīra ar lāčplēša vārdu pasakās, ne arī teikās nav. Ir kurbats, ir pūķakāvējs, egļuvījējs, priežrāvējs,
pat koku gāzējs un koku pļāvējs, nu, tāds arī koku pļāvējs, krūmu kodējs, meža brāzējs, kalnu grūdējs, jeb kalnu gāzējs, ir kramu grauzējs, ir stiprais ancis varonis un vienkārši stiprinieks, kas tā arī saucas stiprinieks. Kas tiesa virknē pasaku sastopams motīvs par lāci, kas ierauj savā biezotnī meitu vai sievu, kurai piedzims dēls, un tas dēls ir varens spēka vīrs. Retāk, bet ir arī pretēji, ka lāču māte sakam vīrieti, un viņai piedzims no viņa dēls, ko iesauc par lāča dēlu. Citreiz par lāču krišu, Lāču Jāni vai Mežaucki vai Spalvaini, bet visbiežāk par Lāčausi. Dēļ raksturīgās iezīmes izskatā, ja kā kādā pasakā teikts tādēļ, ka viņam ausis bijušas pēc Lāča. Tikai uz brīdi iedomāsimies, ka pumpurs titulu varoni būtu nosaucis par Lāču Krišu, Lāču Jāni vai Lāčausi. Tas neatbilstu laika garam, jo gan grāmatas virsrakstam, gan varoņa personu vārdam vajadzēja ietvert un izstarot cīņas sparu. Salikteņa pirmā daļa lāč bija lietojama, jā, jo lāc simbolizē dabas pirmatnējo neierobežoto spēku. Latvieši 19. Gadsimta otrajā pusē tiecās saukties par kultūrtautu. Tāpēc centās atbrīvoties no dabas klātbūtnes, kas 19. Gadsimta otrajā pusē šī dabas klātbūtne asociējās ar pagātni un kādreizēju mežonības stadiju. Te, kas varēja būt precīzāks šo centienu izteikšanai, kā saliktā personvārda otrā daļa plēsis un kopā lāč plēsis. Šo vārdu pumpurs patapināja no māja nosaukuma lāčplēši. Tā sauca pumpura tēva brāļa mājas par lāčplēšiem. Tāds nosaukums mājām sastopams bija vismaz 19. Gadsimta otrā pusē sastopams arī Jaunpiebalgā, arī Taurupē, kur pumpurs savulaik bija par zemesvērnieku. Tad viņš tos nosaukumu arī tur varēja sastāt. Lāčplēša antipods eposā nosaukts pēc krāsu kontrasta principa par tumšo bruņinieku. Netieša krāsu simbolika ietverta arī spīdalas vārdā, burtiski tā, kas spīd, un kurai dzirksteļu sprēgošas acis, kā pumpuram rakstīts. Virkni personu vārdu savam lieldarbam pumpurs patapinājis no vietu nosaukumiem. Tādi varoņi ir aizkrauklis, koknesis, lielvārdi, staburadze, kangars. Pēdējais ir atvasinājums kangars no kangaru kalniem, kuru nosaukumu pamatā ir sena indoeiropiešu vārdsakne keu, kou, kas nozīmē liekties, ieliekums, izliekums. Un kangars nozīmē burtiski tāds, kas staigā ar kūkumu, kas ir saliecies. Neliela daļa eposā minēto personu vārdu pumpuram ir paņemta arī no vēstures avotiem. Bīskaps Alberts, Dītrihs, Kaupa. No igauņa eposa Kalevipoeks ticis pārņemts Kalapuisis, kur pirmā vārda daļa atstāta netulkota, vien nedaudz pārveidota no Kalevipoeka Kalevi uz Kalā, bet otrā poeka dēls latviskota Kalapuisis. No latviešu un prūšu mitoloģijas ietilpināti te vēl par, jā, redzama atsauksme par lāču plēsi un par ausekli un arī par Ārona Matīsa tautas dziesmu izdevu, bet turpinot par personu vārdiem, pumpurs paņēmis no latviešu un prūšu mitoloģijas dievību vārdus no prūšiem kā Antrimps, Patrimps, Pakols, nu,
vajadzētu būt pīkols, bet te viņam formā pakols, arī pērkons no latviešu un arī no prūšu, nu tikpat labi no lietuviešu, no prūšiem arī puškaitis, no latviešiem ūsiņš, velns, laima un vēl kāda daļa no personvārdiem, tādiem simboliski iezīmētiem, pieder 19. Gadsimta jaunmitoloģijā, jaunveidojumiem. Tie ir tādi personvādi kā austra, pikla, likteņtēvs un līgo. Izvēlētajiem personvārdiem pumpura iecerē bija jāsaucas ar pirmais folkloru un mitoloģiju, otrais ar vēsturi un trešais ar geogrāfiju. Tādajādi grāmatas nosaukums ietverts vienā vārdā lāčplēsis, kas papildināts ar apakšvirsrakstu Latviju tautas varonis. Akcenti no pumpura puses tika salikti, manuprāt, tieši un precīzi. Ceļš pa labirintu nārā no labirinta. Eposa lāčplēs telpa atspoguļo labirinta struktūru, kur labirints, nu, jāsaka, no seniem laikiem ir iemiesojis to starp arī nāvi un pamiruma ideju. Un no šī labirinta ir iespējama tikai viena izeja un viens atdzimšanas ceļš, kas varonim ir jāatrod. 19. Gadsimta otrajā pusē, kad pumpurs sacerēja savu darbu, latviešu sabiedrība vēl atradās labirintā. Ja agrāk izeja no tā nemeklēja neviens vai meklēja vien daži, tad kopš 19. Gadsimta vidus šim varoņdarbam bija sarosies jau vesels jaunlatviešu pulks. Pirmkārt bija jāizlemj turpināt iet dabas virzienā vai uzņemt kultūras ceļu, kultūras attīstības ceļu. Otrkārt, ja kultūras ceļu, tad rietumu vai ostrumu virzienā. Treškārt, ceļa izciršanai, nu, būtiski izciršanai, izmantot sievišķo intuīciju vai vīrišķo prātu un vīrišķo fizisko spēku. Tā kā visi darbīgie jaunatvieši pārsvarā bija vīrieši, tad nav brīnums, ka izeja no labirinta tika meklēta balstoties vīrišķajā spēkā. Izlaušanās no nebrīves labirinta sākumā bija jāizmēģina teorētiski, radot kultūru varoņa paraugu. Pumpurs ar savu lāčplēsim, manuprāt, trāpīja devītniekā. Kultūra varonis nav varonis, ja neveic varoņdarbus, un lāčplēša varoņdarbi ir viņa ceļš no dabas pasaules uz kultūru pasauli. Ko viņš dara? Viņš pārplēš lāci pušu, kas uzbrūk audžstāvām lielu vārdim. Viņš uzvara igauņu milozi kalapuisi. Viņš attīra burtnieka pili no mošķiem un panāka pils uzceļas augšā. Lāčplēs pārspēja raganu un trīs jodus apburtajā salā. Viņš gan uzvar tumšo bruņinieku, gan zaudē abiem iegāžoties Daugavā. Ja lāčplēs būtu brīnuma pasakā, viņam beigās būtu jāuzvar, bet viņš ir kultūrmītā un pagaidām ir spiests zaudēt. Tāpat kā Kalevi poēks igauņu eposā. Iespējams, pumpurs ar šo norāda uz status quo. Kāds tas bija 19. Gadsimta otrajā pusē? Senā cīņa zaudēta, bet jauna vēl stāv priekšā. Mājiens eposā uz analoģiju ar sezonas mītu, proti, aiz ziemas nāks pavasaris un atmoda, citēja. Un ar reizi nāks tas brīdis, kad viņš savu ienaidnieku vienu pašu lejā grūdīs noslīcinās atvarā. Šis noslēgums ar nākotnes cerību ir viens no pumpura eposa un eposa galvenā tēla popularitātes iemesliem. Katrs lielāks sabiedrības izšķiršanās brīdis pēc tam ir bijis iezīmēts ar lāčplēša
tēla aktualizāciju lugās vai cita žanra literāros darbos. Te man jānosauc Raiņa Uguns un Nakts, 1905. Gads, Paulija Lāčplēs, 1908. Pirmskara, Aleksandra Grīna, Lūga Pumpurs un Lāčplēs, 1938. Gads, Padomju ilūziju pildītā Sudrabkalna balāde, Lāčplēsis, 1943. Gads, un Māra Zālītes librets rokoperai Lāčplēs, pirmizrāde, 88. Gads. Te vēlreiz jāatgriežas pie labirinta simbolikas un varoņa Lāčplēša tipoloģiskas paralēles ar sengrieķu kultūru varoni Tēzeju, jeb Tēseju, kā kurā brīdī, kā kurā laikā izrunā tādu Tēzeju, kas iespējams ir vēl viens no iemesliem, kāpēc Lāčplēša tēls nav zaudējis ne ietilpību, ne savu simbolisko nozīmību. Jāšaubās, vai Pumpurs domāja rakstīdams savu darbu pirmkārt par labirintu, otrkārt par Tēzeju un treškārt par Minotauru. Bet Pumpuram piemita apbrīnojamā izjūta sava laika aktualitātēm atrast piemērotus arhetipiskus sižetus un varoņus. Atšķirībā no brīnuma pasakām, kurās Lāčausis nogalina savu tēvu Lāci vai māti Lāceni, lai tiktu no dabas pasaules, kultūra pasaulē, lai izrautos no dabas pasaules. Tad Pumpura Lāčplēsī šī nav galvenā līnija, kaut arī pastāv. Lāčplēsis uzvar Lāci, eifemistiski Pumpuram nodēvētu par svešu Lāci, kas uzbrūk viņa audžu tēvam. Protams, arī tas ir simbolisks attīrīšanās akts no saitēm ar dabas pasauli. Savukārt sengrieķu mītā varonis Tēzejs pats nav saistīts ar izcelšanos no dzīvnieka, vismaz cik man zināms, toties viņam ir divi tēvi – zemes līmenī Atēnu valdnieks Egejs un debesu līmenī jūras dievs Poseidons. Starp Tēzeja varoņdarbiem ir dzīvnieka un cilvēka krustojuma Minotaura nogalināšana. Viens pats Tēzejs nespētu briesmoni pieveikt ja Ariadne, kuru viņš savaldzina, nepiešķirtu viņam apusgriezīgo cirvi, te gan nav cirvis šai stilizētajā attēlā, bet mīta variantos tieši minēt cirvis jeb labris, kas spēj nogalināt Minotauru, un tāpat arī skriemelis, kas te redzams rokā, kreisajā rokā Tēzejam skriemelis jeb vārpstiņa, no kuras izritināt pavidienu, lai atpakaļ ceļā varētu izkļūt atpakaļ ārā no labirinta satinotu pavedienu kamolā. Kā radies Minotaura tēls? Sengrieķu mītā, te Tēzejs un Ariadne. Sengrieķu mītā Krētas valdnieka Mīnoja sieva Pasifaja kaislīgi iemīl baltu vērs un lūdz Poseidonam, lai pārvērš viņu, tas ir Pasifaju, par govi. No šīs savienības piedzimst jau minētais briesmonis Minotaurs, pus cilvēks un pus vērsis. Šis briesmonis iemitinās labirinta centrā, un viņam tiek upurēti jaunekļi un jauneklis. Kultūrai ir jāuzvar daba. Un Minotaurs tiek Tēzeja uzveikts ar to simboliski iznīcinot dzīvniecisko pusi cilvēka dabā. Bet atgriežamies pie Lāčplēša. Reizi vien pieminēts, ka Lāčplēsim ir fiziskais spēks, bet nav, ja tā var teikt, nav intelekta spēka. Bez tā no labirinta nav iespējams izkļūt. Arī Lāčplēsim vajag palīgus, un vienīgie palīgi šeit ir sieviešu kārtas, kā pirmā tā ir Staburadze,
Tas lāčplēs izglābt no noslīkšanas Daugavā. Tā ir ziemeļmeita, kas parāda lāčplēsim, kā izkļūt no ziemeļjūras, kur lāčplēs apmaldījies, braucot, meklēt pazudušo laimdotu. Un tā ir spīdala, kas apburtajā salā ar burju spieķi atdzīvinā aburtos kuģotājs, to starp laimdot un koknesi, un aizved visus ar lāčplēs priekšgalā, izved viņus visus no salas labirinta ārā. Sievišķais, te ir labra paraugs, kāds tas mīnojā bija, un arī labris sengrieķu vāzēm. Bet par to vēl būs saruna. Mēs varam atgriezties drusciņ atpakaļ, runājot par, nedaudz akcentējot, kādas ir sievišķais un vīrišķais pumpura lāčplēsī. Eposā visumā dominē vīrišķais un līdz ar to arī fiziskais spēks. Kaut arī lāčplēsis dodas uz burtnieku pili tieši apgūt garīgās zinības un kultūras mākas. Burtnieku pilī mācījās lāčplēsis ar koknesi krietni visās karēju rīcībās, tātad fiziskajās prasmēs. Bet tālāk lāčplēsī teksts ir daudzās gudrības ziņās, arī burtnieku vecajos rakstos jaunekļi paši tagad jau varēja lasīt. Lāčplēs sevišķi kārīgs šķirstīja tanīs, viņam tur atvērās avoti dziļi. Šķiet tomēr, ka vienīgie avoti, kas lāčplēs un burtnieku pilī atveras, ir pamodusies mīlestība vai kaislība, varbūt precīzāk būtu teikt uzlaimdot. Tāpat spēks uzvarēt pili apdraudošo kalapuisi un palikšana pa nakti nogrimušajā burtnieku pilī, izturot visādu mošķu apdraudējumu. Ne ar gudrību, bet ar draudiem un ar spēku lāčplēsis piespiež mošķus uzcelt pili augšā. Neko liels gara gudrību apguvējis lāčplēsis vis nav pumpura lāčplēsī, jo laimdota tam lasa priekšā senos tīstokļus. Laimdota simbolizē kultūru un kultūrā iemiesoto harmoniju un spēku. Pazemīgi, sniedzot daļu no šīm gudrībām vīrišķajam spēkam lāčplēša personā. Ja laimdota simbolizē kultūru, mieru, harmoniju, tad spīdala un raganas iemieso dabas varenos spēkus, burtniecību vārda plašākajā un, es teiktu, arī dziļākajā nozīmē. Pumpurs seko viduslaikos iedibinātajai kristietības mitoloģijai, saskatīt zāļu sievās, saskatīt vārdotājās, dziedētājās, redzētājās un pareģēs sātanisko apkarojamo un tautu apkaunojamo. Raganas līdz ar spīdalu savā sanākšanās ēd to, ko kultūrbūtnes parasti neēd, un kā var noprast, ļaujas seksuālām vaļībām. Sieno folklors patapinātie sižeti lāčplēsī ietver reliktus par seniem auglības un dabas spēku atjaunošanas kultiem, kas eposā tiek traktēti kā sakari ar pašiem nelabā spēkiem. Te var vilkt paralēles ar sengrieķu zemes dievietes Demetras un viņas meitas Persefones, un viņas meitas Persefones godināšanas kultiem, kā arī ar bahanālijām, kuru pamatā bija auglības un ražības veicināšana. Cirvis, jeb atgriežamies pie labra, cirvis, jeb labris un raganu būšana. Pumpurā eposā ir kāda mīklaina epizode, kam līdz šim nav pievērsta uzmanība. Un tā ir saistībā ar raganām, ar spīdalu un vairāk kārt piesauktu cirvi. Tas ir eposa otrajā dziedājumā raganu kopā sanākšanā, kuru slepus vēro lāčplēsis šo sanākšanu. Un
Tur atrodas tā telpa sadalīta trīs kambaros, jeb istabās. Pirmā ir kapara, jeb tātad vara, otrā ir sudraba un trešā ir zelta. Vienā no kambariem starp zāļu podiņiem, 12 gultām un vēl visu ko, citēju uz kluča gulēja kapara cirvis, nevarēja saprast, ko ar viņu darīs. Citātam beigas. Raganas līdz ar spīdalu novelk drēbes, patrot tikai zelta kurpes un pērļu rotas. Seko rituāls, rituāla apraksts, bet pats rituāls, ko veic spīdala. Un tas ir sekojošs. Kapara kambarī visas līdzās izgāja, apstājās ap kluci, visas apkārt riņķī, spīdala ar uzvalku, apsedza kluci, paņēmusi cirvi, cirta virsū spēcīgi, pie tam viņa teica šādus vārdus spītīgi. Šodien pirmā cērtu rītā nepazīšu. Tūdaļ laukā izlēca kundziņš kāds no kluča, apkampa spīdalu, abi kopā aizlaidās prom uz zelta kambari, kur bija gultas gatavas, citātam beigas. To pašu darbību atkārto arī pārējās raganas, visbeidzot šī rituāla virsvadone, kas pumpuram saukta par veceni, kas saka, šodien cērtu pēdīgā, rītu nepazīšu. Vecene aizlaižas kopā ar līkcepuri, kas ir Lucifera vārda fonētisks pārveidojums. Līkcepure cērt cirvi klucī tā, ka gaisā kuguņot, un tālāk citēšu pumpuru, un par zelta ratiem pārvērtās klucis, un par pūķi aizjūgtu ratiem priekšā cirvis. Pumpurs šeit pārņem kristietības mitoloģijā sakņoto priekšstatu, ka tie, ar ko raganas saietas, nav nekas cits kā velni. Pakavēsimies sīkāk pie tā, ko šeit nozīmē cirvis un bluķis. Kādā no latviešu iniciācijas, jeb pubertātes iesvētību pasakām, puisis tiek vests naudas istabās. Pirmajā istabā ir vara nauda, otrajā sudraba un trešajā zelta nauda. Bet, citēju pasakas fragmentiņu, aiz naudas ir klucis ar placirvi. Ar kuru tad viņš tiktu nonāvēts, ja viņa palīgi suņi puisi nepaglābtu. Placirvis un jau tiešā saskarē ar sievišķo ir pasakā, citā pasakā par koklētāju, kas dodas pasaulē, un puisim biedros ir vēlns un lācis, laba kompānija. Uzceļ māju, trijotnē padara alu un apmana, ka mucā alus plok. Lācis iet sargāt mucu un, citēju, redz bābu nākam ar lielu placirvi rokā. Citātam beigas, bāba kārtīgi sakapā lācim ar placirvi muguru. Otrā naktī iet sargāt velns, notiek tas pats. Trešā naktī sargā koklētājs un paskā teikt tā, nosēdies mucai blakus un koklējis, lai plīst. Bāba atnākusi, pielīdusi itin tu un klausījusies abām ausīm. Koklētājs ātri paķēris placirvi, sakapājis bābu, pabāzis, nu, ārprāts, bet tā ir, pabāzis apakšs liekšņa un licies gulēt, citātam beigas. Bābas asinis pārvēršas par upi, pa kuru koklētājs nākamajā dienā, tātad par šo asiņu upi, aizbried pie kādas mājas, kur meita, ir slepkavas ieslodzītā. Viņš meitu atbrīvo, aprec, iniciācija pabeigta un abi dzīvo, nu, tā teikt, laimīgi. Kas attiecas uz buram formu, šodien pirmā cērtu rītā nepazīšu vai pēdējā cērtu rītā nepazīšu, tad tieši tādu nav izdevies atrast, ir tipoloģiski līdzīgas. Piemēram, teikā par nogales jeb šķelto akmeni, kur zaļās ceturtdienas vai lielās piekdienas naktī notikušas raganu sapulces. Kāds puisis, gluži kā lāčplēsis, gribējis redzēt, kas tur īsti notiek. Un tālāk teikts tā,
Raganām bijušas rokās koka izkaptis, viņas lekušas ap akmeni, pļāvušas un saukušas, kad cērt, lai nepazīst. Puisis lēcis ar savu izkapti barā, cirtis un saucis, ka cērt, lai pazīst. Tā viņš daudzas bija ievainojis un vēlāk dabūja zināt, kas tās bijušas, citātam beigas. Kaut arī te raganu rīki vairs nav cirvi, bet izkaptis pati ciršana, jeb vicināšana varētu nozīmēt ritualizēt pāriešanu no vienas, tas ir no profānās telpas daļas, otrā sakralizētajā, lai pēc tam varētu atgriezties atpakaļ, it kā nekas nebūtu bijis. Latviešu iniciācijas pasakās un pumpura lāčplēsī minētajām plakcirvim vai cirvim, kā liekas, ir saikne ar sengrieķu labri, labris, jeb, ko jūs te redzat jau labu laiku, jeb apusgriezīgo cirvi. Citiem vārdiem sauktu, ja mēs latviski mēģinām atveidot āva, labri, tēzējam iedeva Ariadne, ar kuru viņš nogalināja Minotauru. Labris minēts arī Homēra himnā Dēmetrai, tā, kurai pieder zelta labris. Te gan nav Dēmetra, te ir Amazones, kuru ierocis redzams jau romiešu mitoloģijā, arī ir labris. Varēja būt ne tikai dubultāva, bet arī vienkāršāva, ko grieķi tad sauca par hemipelēkis. Arheoloģe un senatnes pētniece, lietuviešu izcelsmes senatnes pētniece no ASV, nu jau aizsaule aizgājusi, bet kas vēl tiešai tēmai lielu uzmanību Marija Gimbutas, jeb Gimbutiene, uzskatīja, ka labris ir sensens sieviešu dieviešu simbols, kas iemieso dzīvi, nāvi un atdzimšanu. Tiesa ir liecības, ka labris ir bijis arī Zeva, tāds augstākās vīrišķās dievības ierods. Nereti uz vāzēm, ko varējām iepriekš redzēt, kā te vidū vāzē. Un citiem priekšmetiem labris attēlots ar zigzag līnijām, simbolizējošām zibeni. Daži no Knosas salā atrastajiem metāla labriem, kā konstatējuši arheologi, attiecināmi uz bronzas laikmetu, tas ir vismaz 1600 gadu pirms Kristus. Tātad labris tik labi dieviešu kā pērkoņdieva Zeva īpašums un saistīts ar dzimšanu, nāvēšanu un atdzimšanu. Delfos klasiskā Grieķijas laikmeta priesteri tikuši saukti par labriādiem. Tātad tie, kas rīkojas, kuru rituālu piederums ir labris. Labrim vai labriem bija saistība arī ar pavasara svētkiem, kas sengrieķu, nu vispār antīkajā tradīcija, iespējams arī romiešiem, kas svinēti pirmajā dienā pēc pavasara pirmā pilmēnes. Un it kā tāpēc labrim ir divu mēnesu sirpju forma. Ar labri rokās, kā jau bija redzams, attēlots arī Amazones, cīnoties ar saviem pretiniekiem. Ne latviešu pasakās, ne pumpura lāčplēša tekstā nav norādes, par kāda veida cirvi ir runa. Viens gan skaidrs, tas ir sieviešu, kas pumpura darbā arī pasakās, dēvēts par raganām, rituālais piederums, stipru vārdu teikšana un cirvja ciršana bluķi ļauj veikt brīnumainas pārvērtības. Bluķis kļūst par ratiem un cirvis par ugunspūķi. Pumpuram, kurā eposts orientēts uz vīrišķā spēka izkopšanu varoņa lāčplēša personā, spīdala un citas sauktas par raganām, ir nosodāmā pagātne. Tā ir senā dabas balss, kas ir jāiznīdē.
Rainis 1905. gada lugā Uguns un nakts, nu, uz skatuves vēlāk, galveno varoņu tēliem, salīdzinot ar pumpuru, ir piešķīris jau lielāku psiholoģisku dziļumu. Virspusē tas jūtams kā personāžu vārdu paspildinājums, vairs ne spīdala, bet spīdola. Ne tumšais, bet melnais bruņinieks, vairs ne burju sala, bet nāves sala. Saglabāta Rainim arī ciršanas darbība ar buram formulu šodien certu, pirmā rītu nepazīšu. Darītājs ir vairs ne 12 raganas kā pumpuram, bet 9 meitenes, kārsējas, vērpējas un audējas. Kaut arī viņas saka, mums velni labāk palīdzēs nekā dieviņš, viņu nodarbes saistītas tieši ar likteņa lemšanu. Viņas ir likteņa gari, likteņa dieves. Drīzāk gari. Tiesa vairāk ar kaitēšanu nekā laba lemšanu saistītas. Ciršanas rituāla priesterienie Rainim sauc Ugunī un naktī vecene, un spīdola vecene uzrunā sekojošiem vārdiem: vecene, ragana, lec, sau, sedzeni, sec, burju, mākslu, māci, sāci, sāci. Vecenes sedzene tiek nolikta blakus bluķī iecirstam cirvim. Meitenes, tāpat spīdola, ietrina acīs burju ziedi un ierauga vai saskata vai redz nākamību. Visas pēc kārtas cērt ar cirvja pietu pa bluķi, no kura izlēdz 9 velni, ar kuriem viņas tad līdzīgi kā pumpura lāčplēsī laižas. Nu šeit es teiktu Rainim, drīzāk tas būtu rituālā dejā. Rainim nav karikējuma šai ainai, kāds ir pumpuram, kaut arī saistījums ar pazemi kā tumsas valstību neapšaubām ir saglabāts. Pāris gadus pēc Raina, jau tā sauktajos dekadences laikos, 1908. gadā, top Faulija traģēdija Lāčplēsis. Raganu ņemšanās vieta, viņam ir velnabedre, nu, tātad arī pazeme. Rituāla virsvadone tiek saukta par raganu, priesterienes ir arī 12 spīganas plus spīdala. Nu, tad gandrīz 13, bet nekur tas 13 nav akcentēts, drīzāk 12. Darbība ar cirvi tā pati. Tikai spīdalai kā pāris no bluķa izlec kangars, tātad tumsas spēks. Pārējie, kas izlec pie savām spīganām, tiek saukti par kundziņiem, kas ir viens no velna eifemiskiem apzīmējumiem jau kopš folkloras laikiem. Raganai, kas cirvi bluķī cērt kā pēdējā, izlec pretī līkcepure, nu, velnu velns ar trīžburu iesmu rokās. Viņa monologā skan dabas un kultūras, respektīvi vārda iztirzājums. Kas vārds, kas daba? Vārds dabu jauc un daba vārdu. Dažādībā dažāds jaucas un labs un ļauns iet juku jukām. Tas bija citāts no Falija darba. Tāpat kā pumpuram, arī falijam klucis pārvēršas par zelta ratiem, bet cirvis par pūķi. Falijam ir rindas, kas nebūtu iespējamas pumpuram un, man liekas, vēl arī nerainim. Tās ir rindas, kas izriet no pēcrevolūcijas laika, kad melns vairs nerādās melns un balts nerādās balts. Kad parādās starpkrāsas. Šo rindu izteicējs ir līkcepure, velns kārdinātājs, kas saka: par visām lietām tā es klāstīt sākšu, ka lietas pašas izšķirt nevarēs. Tā ir etnosa maldīšanās starp trim priedēm, kas lielu daļu vīru aizved pēc tam pie sarkanajiem strēlniekiem, daļu pie Latvijas valsts dibinātājiem. Sarkano līkcepura Ļeņina vai Trockija izpildījumā aģitēja tā, ka prāti aptumšojās un sarkanie strēlnieki piedalījās visasiņainākajās boļševiku darbībās. Iznāk tāds straušs pārliecienis no Fallija uz sarkanajiem un baltajiem strēlniekiem uz Latvijas
valstu un dibinātājiem, bet Paulīs šeit saredzēja vērtību, pārvērtību un iepriekšējo vērtību zudumu un par visām lietām, kad klāstītsā, ka lietas pašas vairs nav iespējams izšķirt. Tas ir balts vai melns. Par lāču plēšu auru. Šeit vēlētos lietot tieši vārdu aura, taču ne ezotēriskajā, bet sākotnējā nozīmē, kaut arī spīdums ap lāču plēšu vārdu neapšaubāmi ir bijis, jo nevelti to izmantojuši un izmanto ne tikai literāti, bet arī kino, teātra un arī citu jomu ļaudis. Grieķu valodā aura nozīmē sākotnēji vēja pūsma, dvesma, kas starp citu ir radniecīgs latviešu vārdiem audrs, brāzmains, vārdam audenis, kas ātrs, un arī lietuviešu vārdam audra, kas nozīmē vētra, un audenis ziemeļa austrumu vējš. Jākaps Lautenbachs Jūsmiņš, savulaik rakstnieks, folkloras pētnieks, arī radīja eposa variantus starp tiem eposa mēģinājumu ar nosaukumu Dievs un Velns 1885. gadā, tātad 3 gadus pirms Pumpura lāča plēša un Niedrīšu Vidvuds 1891. gadā, tātad jau vēlāk par Pumpura lāča plēsi. Taču neviens, ne otrs no Lautenbacha Jūsmiņa darbiem neguva atsauksmi sabiedrībā, un ne tāpēc, ka rakstnieks izvēlējies nepareizu pseidonīmu Jūsmiņš, bet tāpēc, ka tajos atšķirībā no Pumpura lāča plēša nebija ne auras, ne audras, kas radītu brīva gaisma plūsmu, kas radītu tādu garīgu viļņojumu. Bez jau minētajiem literārajiem darbiem, kuros Pumpura teksts tika ņemts vairāk vai mazāk par paraugu, lāču plēša tēls izmantots gan kino mitoloģijā, gan arī citviet. Šeit gribētu pievērsties nākošo parunāt par lāču plēša tēlu kino mitoloģijā. Un no plašāk lāsta nedaudz sīkāk par režisora Aleksandra Rusteiķa filmu ar nosaukumu Lāčplēsis, kas pirmizrādi piedzīvoja 1930. Gada 3. martā kinoteātrī Palādiums. Šeit ielūguma kopija uz pirmizrādi. Šis drusciņi, dažas vārdas par pašu kinoteātri. Palādiums tika uzcelts jau 1913. Gadā, un vēl 20. Gados tas it kā esot bijis lielākais kinoteātris Eiropā ar pār par 1000 sēdu vietām. Svarīgākais gan te ir kas cits, un šim citam ir simboliska pieskaņa. Palādiums senajiem grieķiem bija Atēnas palādas svētstatuja, ko īpaši sargāja, jo ticēja, kamēr statuja ne Romā, bet Trojā, tikmēr Troju ienaidniekam neieņemt. Statuju nolaupīja un Troja krita. Statuja ar laiku nonāca romiešu rokās, kuri to arī glabāja kā atsuraugu, un Konstantīna valdīšanas laikā statuju apraka zem imperatora kolonnas. Pārnestā nozīmē palādījums, nozīmē sargājamu talismanu. Tas, kas ir saudzējams, sargājams un slēpjams. Lāčplēša filmas demonstrēšana tieši palādījumā neviļus, visdrīzāk neviļus, bet iegūst savu pievienoto vērtību. Līdzīgi Pumpuram, Rusteiķis bija vārda labākajā nozīmē dēkainis, paspējis piedzimt Rīgā, bērnību pavadīt Viļņā, augstskolā studēt Kijevā, aktieru meistarību apgūt Pēterburgā, būt par aktieri pie Staņislavska Maskavas Dailes teātrī, sapņoja nokļūt Indijā, bet tika līdz Taškentai, kur nostrādāja vairākus gadus. Atgriezies Rīgā, filmēšanas prasmes pēc tam apgūt Berlīnē un ļoti ātrā laikā.
Vienu gadu pavadīja Kaunas teātrī, lai atkal būtu Rīgā. Mūža nogali savukārt aizvadīja Jūrmalā jau pēc kara. Pēc izcelsmes ar, nu tā atgādināšu, varbūt, ja saku, pēc kara viņa dzīves gadus. Dzīves viņš 1892. Rusteiķis un viņa nāves gads 58. Gads. Pēc izcelsmes Rusteiķis bija ar lietuviešu, poļu, vācu asinīm, apguva latviešu valodu, vēlējies, kā izriet no dažādiem publicētiem materiāliem 30. Gados, vēlējies ekranizēt Kaudzīšu mērnieku laikus, Brigaderis Sprīdīti, arī Virzas Straumēns. No viņa uzņemtajām filmām saglabājušās divas lāčplēsis, par kuru būs runa un Kāza sals un gājiem dzimtene sauc 35. Gads. Rusteiķi, kā intervijā savulaik izteikusies viņa meita Tatjana Sila, interesējusi latviešu folkloru un indiešu filozofiju. Nu, tā dzīmīgs savienojums, bet arī Rēriha māksla. Folkloras, ja runājam par folkloru, tad folkloras simbolismu jūt arī filmā lāčplēsis, bet nu pēc kārtas. Rusteiķa filma veidota pēc lineārā principa. Pirmā daļa attiecas uz teiksmainajiem senlaikiem, kur ir lāčplēsis, laimdota, melnais un kangars. Otrā daļa sākas ar 905. Gadu. Lāčplēsis ir pārtapis Jānī Vanagā, melnais svešajā, laimdota Mirdzā Saulītē, tikai kangars palicis kangars. Filmā nav spīdolus, jo laiks, nu tā 30. Gads, sākt filmu uzņemt 29. Pareizi atceros, tas laiks prasīja melnbaltu atainojumu, un pirmajā daļā varoņu un antivaroņu piederību baltajai vai melnajai pusei izceļ ornaments kā piederības zīme. Šeit, diemžēl, sliktā kvalitāte, bet, nu, es domāju, var saskatīt, ka laimdotais sakta ar ugunskrustiem, ar auseklīti, ar jumīšiem, un lāčplēsim vairoks ar ausekli un slīpo krustu vidū. Melnajam, nu, tātad, tas, kas būtu melnais bruņinieks, bet te melnais. Melnajam krusta piespraude pie kakla, kā krusts. Turpmākajā gaitā sakta kļūst par simbolisku vīrišķā spēka sacensības zīmi. Kurš iegūs saktu? Sakta sievišķā iemiesojums un reizē latviešu etnosa, un arī sievietes iemiesojums. Melnais, jeb svešais, to gan iegūs, gan zaudē. Lāčplēsim, jeb tālāk jau Jānim Vanagam. Sakta iemieso gan sievišķo sākotnī, gan nākamo Latvijas valsti. Filmas sākumdaļā transformētā veidā, bet saglabāts pumpura lāčplēsī tēlotais raganu saiets. Tiek rādīts milzu koka bluķim līdzīgs galds, apkārt raganas, kas grib apburt laimdotas saktu, lai viņa iemīlētu melno briesmoni. Rituāla vidū šķiet no, tā kā no nebūtības iznirst pats velns un pieprasa asinis. Raganas filmā attēlots, kā raganas gatavojas upurēt dūju ar līku nāziņu, ne ar cirvi, bet ar līku nāziņu, ne ar āvu. Lāčplēsis ar trāpīgi raidītu šķēpu novērš šo upuri. Burvība arī te, arī tāda trusteiķim rādīta negatīvā gaismā un tiek pārtraukt ar galvenā varoņa lāčplēšu fizisku iejaukšanos. 30. Gada martā izrādītā filma guva necerētus panākumus publikā, kaut arī neiztika bez pavisam prozaiskas kasīšanās par to, kas filmā nav ietverts. Nu, kaut kā tas, laikam tā bijis ir, es ceru, ka nu vienmēr būs, ka nereti nesaredz tās lielās lietas iegūmas, bet kasīšanās notiek par sīkumiem. Linards Laicens pārmeta ko?
Linards Laicens pēc filmas noskatīšanās recenzijā pārmeta, ka filmā Padomju Latvijas gads nav pieminēts. Igauņi apvainojās un brieda gandrīz diplomātisks skandāls. Viņi apvainojās, ka Igauņu palīdzība Latvijas valsts tapšanā nav pietiekoši izcelta. Latvijas varas augšas, tā laika varas augšas aprādīja, ka ir rādīts Jorģis Zemitāns un Kārlis Ulmanis, bet nav Mērovica un nav Čakstis. Te gan, nu, man jāsaka, ka pēdējie divi jau bija aizgājuši mūžībā un nevarēja piedalīties filmas epizodē, jo filmā ir epizode, kur tiek atkārtota Latvijas proklamēšanas aina ar reālajiem dalībniekiem, cik nu bija iespējams, to starp par Gustavu Zemgalu, arī Kārli Ulmani, Mārģeru Skujenieku, Paulu Kāliņu, ģenerāli Robertu Dambīti, nu, jāsaka, odiozu personu, kas paspēja būt gan starp valsts dibinātājiem, gan 40. Gadā starp savas valsts nodevējiem. Citiem kritiķiem, ja runā par nu, galveno varoņu simbolisko un māksliniecisko varējumu, tad Lilita Bērziņa Laimdots lomā šķita nepārliecinoša, un manuprāt tāda viņa arī ir filmā. Tāda raustāma lele, kura tik vien dara, kā bezpalīdzībā lauza rokas. Toties kritiķi slavēja Lāčplēša lomas tēlotāju, aviācijas pulka kapteini un brīvības cīņu dalībnieku Voldemāru Dimzu un melnā lomas atveidotāju Osvaldu Medni, kas pats bija piedalījies brīvības cīņās un bija Lāčplēša kara ordeņa, nu jau 22. Gadā viņš bija kļuvis par Lāčplēša kara ordeņa īpašnieku. Bet likteņa ironija melnā loma stēlotājiem Osvaldam Mednim, Lāčplēša ordeņa kavalierim, sieva bija vācbaltieti un 39. Gadā ģimene repatriējās no Latvijas uz Vāciju. Kangaru savukārt atveidoja cirka mākslinieks filmā Jākaps Upenieks. Starp citu filmas lielie panākumi netraucēja attiecīgām likumu uzraugošām iestādēm vērsties pret tās radītājiem. Nu, te arī, kas ir simboliskais un kas ir ikdienišķais. Iekšlietu ministrijas vēstnesī tā paša 30. Gada 7. Oktobrī atradu publicētu paziņojumu, ka citēšu darba devēju Latvijas pilsoni Voldemāru Pūci par Lietuvas pavalstnieka Aleksandra Rusteiķa nodarbināšanu bez atļaujas, sodīt ar 25 latiem vai 7 dienām arestā. Un Lietuvas pavalstnieku Aleksandru Rusteiķi par nodarbošanos bez atļaujas ar 25 latiem vai 7 dienām arestā. Nu, kā redzams, ārvalstnieku nelikumīga nodarbinātība nav tikai mūsdienu problēma. Te jāpaskaidro, ka Voldemārs Pūca bija režisora asistents, tā Trusteiķa asistents filmai, bet bija Latvijas pavalstnieks, tāpēc droši vien figurēja kā darba devējs. Rusteiķis vēl nebija ieguvis Latvijas pilsonību. Lāčplēsis kā literārajos, tā cita veida darbos, mākslas darbos viscaur ir palicis simboliskās ass centrā. Nevar iedomāt nevienu darbu, kurā viņam tiktu piedāvēts kaut kas vairāk par fizisku spēku un gribu cīnīties. Protams, tas nav maz, bet arī neko daudz. Nocērt ausis un pārdabiskais spēks pazūd. Laimdota labākajā gadījumā ir rezoniere. Šai vārdā ieliekot akcentu, liekot akcentus prātotāja, apcerētāja, kas runā pareizus vārdus un neko nedara. Vai vienkārši kā filmā Lāčplēss nepārtraukti zaudē savu saktu un bezspēkā slīgas zemē. Fallija traģēdijā Laimdotas izteikumi varējas no īsiem tādiem izsaukumiem ak, ak man bailes vai atnest, ko tevim Lāčplēsim prasa. Māra Zālītes libreta tekstā Laimdota izmisumā vairāk kārt atkārto, kur Lāčplēss, kur ir Lāčplēss.
Kad lāčplēsis viņu atrod, tad viņa spējīga uz divām reprīzēm. Pirmā – es piesmietā netīrā laimdota, otrā – es tava vienīgā mīļotā, tu lāčplēsi raudi, ak, nevajag visu. Citātām beigas. Jānis Sudrapkalns, atsaucoties uz pumpuru laimdotu, nodēvē par tīstokļos lasītāju. Lāčplēša dziesmnieks pumpurs liek laimdotai tīstokļos lasīt. Atkarībā no katra autora tēlotas vai īstas pārliecības laimdota nolasa autoram un iespējams arī kādai lasītāju daļai tīkamas ziņas. Piemēram, Sudrapkalna tekstā tās ir sekojošas. Vienpatis cilvēks reiz mirst veselas tautas, var mirt cilvēku cilts, tikmēr dzīvos, cik ilgi vien pastāvēt zemē. Šis patētiskais citāts beidzas ar šo. Tas nav pārmetums autoriem, tas vispār nav pārmetums, bet laimdotas tēla statikas konstatācija. Filmā Lāčplēss laimdot un Latviju simbolizējošā sakta ir aktīvāka par pašu tās īpašnieci, jeb nēsātāja. Tā īstajā laikā izkrīt no netīrajām melnā vai kangara rokām, paripo kaut kur un atrodas tikai tad, kad nāk glābējs Lāčplēsis, jeb otrajā daļā Jānis Vanags. Sarežģītāk un simboliski daudzveidīgāk ir ar spīdalu jeb spīdolu. Atgādināšu, ka Rusteiķa filmā, tāpat arī Māra Zālītes tekstā spīdolas tēla nav vispār. Pumpuram viņa ir ar pārdabisku spēku apveltīta ragana, kas lāčplēsī iemīl un pēc tam jau aktīvi palīdz viņam. Lai kaut kā atrisinātu visu pa labam, pumpurs viņu beigās izprecina koknesim, ļaujot lāčplēsim palikt ar laimdotu. Lāčplēsim iekrītot Daugavā, laimdota beidz labprātīgi savu dzīvi, citēšu. Gaudu kliedziens ieskanējās, mūra pilī šausmīgi, laimdota tai pašā brīdī beidza savu dzīvību. Un arī citātam beigas. Raimis Spīdolā tieši izcēlis spīdolas vējojošo auru un garīgo spēku. Lugas noslēgumā spīdola nostājas starp lāčplēsi un melno bruņinieku. Spīdola spīd, pret dimantu zobens slīd, visa pretvara krīt. Nostājas lāčplēsi priekšā, melnais bruņinieks atvēzējas, bet nevar cirst. Laimdota savukārt ar histērisko vaimanāšanu vai lāčplēsi vai novērš spīdolas uzmanību un no kliedziena atgriežas uz laimdotu un dimantu nolaiž spīdola. Spīdola raiņa ugunī un naktī ir vienīgā, kas spēj mainīties un mainīt citus. Viņa saka, es nepastāvu, es esmu kā saule, es tūkstots krāsās, pār zemi laistos, bet manā vizumā spīd un dzīvo viss, kas skaistā zemē, zaļo un debesīs mirds, un kas iekš tumšiem klēpiem guļ briestot. Bet taču vieglāk un vienkāršāk pasauli redzēt un vērtēt pēc divu, ne tūkstots krāsu un nokrāsu principa. Ja kaut kas neiet kā vajag, mēs meklējam vainīgos melno un kangaru, bet ja iet, tad labi, ka iet, neko vairāk nevajag. Garīgā zināšana un sevis pilnveidošana ir dziļi norakta līdz ar tā devēto raganu bluķi, burju cirvi, ar kuru prasmīgi rīkojoties, šodien cērtu rītā nepazīšu, varētu teikt ar spīdolas muti, bet, nu, es nezinu, attiecinot Latviju, es esmu brīva un pati sev. Ja kaut ko iespējams pārnest uz šo laiku, tad mums ir daudz no laimdotas vaimanām. Mēs grasāmies kā lāčplēši kaut ko sārdīt, ārdīšanas kā lāčplēši, kaut ko sārdīt, ārdīšanas prieka pēc, bet spīdolas, kas lietām piešķirtu simbolisku padziļinājumu un arī sapratni, mums ir par maz.
Manuprāt, tikai trijotne - lāčplēsis, laimdota, spīdola. Visi trīs kopā, kādu to rāda Rainis, ugunī un naktī spīdola tāda. Bet visi kopā ir spējīgi lietas vērst par labu. Un tas varbūt kopsavelkot šo simboliskā tēla un līdzi tēlu ceļu, var teikt, ka tas manā skatījumā ir galvenais simboliskais ziņojums no pumpura lāčplēša, no Raiņa uguns un nakts, no Māras Zālītes lāčplēša, no filmas lāčplēša un pārējiem lāčplēšiem.